Režisora Vladislava Nastavševa izrāde jaunajā Rīgas teātrī Peldošie ceļojošie, kuras pamatā ir Mihaila Kuzmina romāns, ir viena no skatītāju visvairāk iemīļotajām izrādēm. Tagad režisors mēģina iekarot Krievijas skatītājus ar šā paša krievu dzejnieka un prozeiķa fabulu Kuzmins Forele caursit ledu. Kā pirmizrāde uzņēma skatītāju no Maskavas, stāsta Viktorija Terentjeva. Nedēļas nogalē Maskavas Gogoļa centrs ir pilns ar teātra cienītājiem. Divās zālēs vienlaikus demonstrē Latvijas režisora Vladislava Nastavševa divus darbus. Mazajā zālē Miķas mīlestība, lielajā zālē pirmizrāde – Kuzmins Forele caursit ledu. Ceļš līdz pirmizrādei ilgis vairākus gadus. Pirmo reizi Nastavševs iepazīnās ar krievu sudraba laikmeta dzejnieka Mihaila Kuzmina daļradi pirms 17 gadiem, toreiz vēl studējot aktiermākslu Pēterburgā. Viņa daļrade mani iedvesmoja, lai sāktu komponēt. Tas ir liels izaicinājums māksliniekam man šajā gadījumā. Tas man liek izdomāt jaunu teātra valodu. Ir ļoti aktuāli arī mākslā, jo ja īsi pirms tām bija ļoti aktuāli taisīt politiskās izrādes un runāt par to, kas notiek par mūsdienu aktualitātēm, tad pašlaik tas vairs, man liekas, vairs nav nepieciešams. Tā kā, kad tu saproti, ka īsti neko nevar ietekmēt, tad labāk varbūt tad aizpeldēt kaut kādā sapņu pasaulē. Bida Kuzmina bila v tom, što он любил мужчин, которые любили женщин. Uz tukšās un slīpās skatuves norisinās pagājušā gadsimta sākuma mīlas trīstūris un skan dzeja. Katra no 12 dzejas epizodēm ir plastisks numurs režisora Nastavševa komponētās mūzikas pavadījumā. Есть эстетика немого кино, какие-то 20-е годы, то, что прекрасно. Tā ir mēmā kino estētika, 20-tie gadi. Viss, ko dievinājas Kuzmins, operetes. Istorijas operietami. Kuzmina dzejas un prozes tulkojumi parādās latviešu presē jau pirms Pirmā pasaules kara. Tieši pirms 3 gadiem Nastavševs jaunajā Rīgas teātrī jau iestudēja Kuzmina romānu Peldošie ceļojošie ar Vili Daudziņu, Mārtiņu Upenieku un Kasparu Znotiņu galvenajās lomās. Vēlas Nastavševs atves uz Rīgu arī Foreli, bet pagaidām gatavo citu pirmizrādi, ar ko pārsteigs skatītājus jaunajā Rīgas teātrī maija beigās. Tas darbs būs balstīts uz Marienhofa, krievu rakstnieka Marienhofa romāna Ciniķi. Tas būs tas par Oktobra revolūcijas laikiem. Ka tomēr neatstāja sajūta, ka mēs dzīvojam arī kaut kādā tādā dīvainajā laikā, kad lietas mainās. Un tad arī notika kaut kas, varbūt netik. Tas, šobrīd tas notiek kaut kā savādāk, bet tobrīd arī tie cilvēki, par kuriem būs stāsts, viņi arī īsti nesaprot, kur viņi, kā tagad dzīvot, kas notiek. Viktorija Terentjeva, Jurijs Sergejevs, Latvijas televīzija no Maskavas.